Savarbībā ar William Hill. Esiet sveicināti visi William Hill TV skatītāji. Šodien mums kārtējā vēstures lapaspuss un tēma PSRS Kanādas supersērija 1972. Gadā. Nu jau ir 50 gadi un 28. septembrī notika pēdējā spēle. Nu, toši mūsu daudz skatītāji vispār nezin, kas tas tāds ir un kāpēc, kas tā pa sēriju, bet tā sērija iespaidoja vispār visu hokeju attīstību pasaulē. Un kopā ar mani kā vienmēr Anatolijs Krēpāns. Sveiks, Toļik, šito tēmu tu labi zini? Nu, man bija 12 gadi, kad tā sērija sākās, bet es ļoti labi atceros. Man 15. Tu bišķi vecāks, jā. un skaidrs, ka mums tās spēles rādīja nākamās dienas vakarā. Nu, tās, kas notika Kanādā, jā. Tās, kas notika pēc tam Maskavā, skaidrs, ka... Rezultāti zināja. Tieši, ne, nezināja. Nu, ko es savos laukos Viņi varēja tad noslēpt, jā. Ko es varēju zināt savos laukos, jā. Ja es tajā laikā būtu, ja man būtu, es jau būtu kaut kur grozījies te pa preses namu vai kur pa redakcijām, tad jau skaidrs, ka zināt, jo tas jau sūtīja. Bet nu labi, tas nu tā, bet skaidrs, ka tas bija vēsturisks notikums nu, vispār sportā kā tādā un hokeju tas mainīja. Tas bija tas pirmais atspēriena punkts, kas to hokeju mainīja un tie vismaz PSRS puses spēlētāji, ar kuriem ar vairākiem ir nācies runāt par to sēriju, uzskata, ka Kanāda, Ziemeļamerikas hokejs paņēma daudz vairāk no Eiropas, nevis otrādi. Nu, vismaz uz Krieviju viņi attiecina, ka mēs, diemžēl, neesam paņēmuši tik daudz, cik daudz paņēma viņi. Nu, tās sērijas no Eiropas hokeja, ja, un kā mainījās tieši pamazām NHL. Skaidrs, ka tur tie stereotipi bija tik iesīkstējušies, ka ne jau nākamajā rītā viss notika, jo vēl pēc diviem gadiem bija nākamā sērija ar to otru līgu. Nu, tas tā. Mēs vēl sāksim runāt par pašu sēriju, bet vēl viens jautājums. Kāpēc Kanāda uz pasaules čempionu sūti amatieris? Nē, nu, tāpēc, ka nu, pirmkārt tā bija ledus hokeja amatiera federācija viens. Otrs, Kanāda sūtīja amatieru līgas uzvarētāju komandu. Tā bija kluba komanda. Amatieru komanda. Un viņi vinnē, tāpēc ir es ieradās 54. Gadā, kur mēs labi zinām, kādi tur bija pēdiņās amatieri. Ja? Nu, labi. Tad Kanāda sāka veidot izlasi. Bet treners Tails Bauers, viņš mācītājs bija mācītājs. Viņš sāka veidot izlasi, bet arī no amatieru klubiem. Uz čempionu bāzes. Un tur jau parādījās spēlētāji, kas bija kādreiz spēlējuši NHL, vai kas bija ļoti tuvu NHL. Bet vienalga nebija. Un tad viņiem tur bija atļāvuši kaut kāds bijušos divus vai trīs. Un tad viņi jā, nu tad spēlēja. Bet nu vienalga, nu ko viņi varēja īpaši izdarīt pret PSRS un Čehoslovākijas profiem. Nu neko viņi tur daudz nevarēja izdarīt. Kaut gan tik un tā. Šad tad viņi vinnēja. Jā, ok, tad ejam un vispār. Un tad viņi uztaisīja protestu. Viņi piedāvāja, pagad, nu veči, nu beidziet izlikties. Nu kas tie pamatieriem, kas spēlē PSRS, neatļaujiet mums kaut vai dažas. Viņiem jā, bet starptautiskā hokeja federācija bija galīgi pret. Bet tie, nē, viņi piekrita. 60. Gadu beigās viņi piekrita atļaut 8 vai 9 spēlētājiem spēlēt. Skaidrs, ka neviens NHL sezonu nepārtraukt. Nu, tie, kas varēja, tie atdod. Tie, kas varēja, kas tur varbūt nebija pirmajās, nu, toreiz vispār trijās maiņās spēlēja, pirmajās divās maiņās, tur vai tādi, kas, nu, var sakot, tur viņiem atļāva. Bet tad tur Kanādā tieši pasaules čempionātā vajadzēja notikt. Un viņi tur bija spēles laikus salikuši, tur arī nepatika, ka nu, viņiem televīzijā viņi bija pakārtojušies, ka tur PSRS un Čehoslovākija uzskatīja, ka viņi sev priekšrocības rada. Bet tas, to viņi būtu apgājuši. Bet visu izjauca Starptautiskās olimpiskās komitejas toreizējais prezidents, amerikānis Everi Brendečs. Kā? Kādi profi? Mēs hokeju un olimpisko spēļu programmas izmetīsim. Nobijās Starptautiskā hokeja federācija. Viss, ar to viss apstājās. Kanāda pateica uzrezēšanos līdz 77. Gadam, kad atļāva jau, viņi nespēlēja pasaules čempionātos vispār, un to pasaules čempionātu pārcēla Stokholmu no Kanādas. Un tieši tāpēc, tā sanāca, ka hokeja dzimtenē Kanādā pirmais pasaules čempionāts notika tikai 2008. Gadā. Šausmas. Nu ko, ļoti daudz ir aprakstīts, films uzņemts, grāmatas sarakstīts. O, jā. Ļoti daudz ir jau, nu kā saka, kalns, aizgājuši no šīs pasaules. Kalns ar atmiņām. Jā, un mēs tomēr centīsimies šeit visu, izstāstīt visu pēc kārtas. Tātad pirmais,
Kā vispār tāda sērija bija iespējama? Un es sākšu ar Krievijas premjeru Aleksei Kosīginu. Viņš ieradās Kanādā. Nu, te viņš vēl jauns. Jā, toreiz viņš 67 gadu viņam bija. Un viņš bija ieradies pirmo reizi vizītē Kanādā. Vispār Padomu Savienību nekad neviens augsts stāvējums vēl nebija. Un, kā teikt, nu, viņam tur bija, viņš skatījās visādi. Vēl ir piekrīti, tas bija tajā PSRS valdībā viens no visgaišākajiem cilvēkiem. Viņš un Gromyko. Jā. Un kāda viņam programma bija? Viņam bija programma tur skatīties visādas tur ekonomiskos jautājumus, tur tāds. Tad notika viens incidents, kas varēja vispār pāraut, ka tāda sērija nebūtu bijusi. Jā, es stāstīšu viss pēc kārts. Jā. Jo bija kaut kāda, viņš bija izgājis ielās, un tur vienkārši, nu, atceramies, 56. Gads Ungārija, 68. Gads Čekijā, kur viņi iekaroja. Tur bija Čeki, Ungāri, Latvieši, tur bija Igauņi, Leiši. Baltieši, tajās, tur vesel demonstrācijas arī. Un tajās demonstrācijās viens viņam uzbruka, un kaut, nezinu, kaut, beigās, kas bija tas lielākais zaudējums, viņš zaudēja to vienu pogu, jā, bija kaut kā viņš tur teica to. Jā, bet... Bet redzēt šitas jā, tas gadījums, jā, kad bija noticis, jā, kad viens, tur ko viņš gribēja spolā. Darīt, es nezinu, katrā gadījumā tāds fakts bija. Jā, un šeit varēja viņš vispār, bet viņš bija diezgan mierīgs un turpināja to vizīti. Tālāk, nākošais bija variants, viņu aizveda uz spēli Vancouvera Montreal. Un viņš no hokeja neko nesaprata vispār. Viņš nav Brežņevs gājis hokeja, jā, bet viņš bija liels vizitīvs. Jā, uz Spartaku. Un Kosīgins negāja. Nu, un tad viņa uzlūda spēli. Viņš negribēja iet, bet viņa aizvilk. Nu, viņš tur nostījās, viņam tur slīdes uzdāvināja un tā tālāk un tā tālāk. Nu, un tad, kad viņš atbrauc atpakaļ uz PSRS atpakaļ, tad Brežņevs viņam prosaka, nu kā tā Kanāda? Viņš saka, nekas varam spēlēt. Saprot, un tas bija tas vien, tā frāze iespējams arī, nu, iedeva tiem iespējams, kad mūsu hokejs, tas padomu hokejs toreiz, neko sliktāks nebija. Nu, pilnīgi, tas bija pats sākums. Pilnīgi saprotams, ka bez piekrišanas visaugstākajā PSRS valdības līmenī tāda sērija nebūtu iespējama. Bez variantiem. Jā, bet baigi interesanti, kāds tos vecos laikus atcerās. Bija tāds, tur bija Brežņevs, galvenais bija Suslovs, kas bija pa ideoloģisko. Tas bija pret visu. Jā, un Kosīgins, jā. Kā parasti. Un ko Kosīgins izdarīja? Viņš nolauza tomēr to Brežņevu un savā pusē. Suslovs bija galīgi pret, jo viņš teica, mēs zaudēsim mūsu kauns, mūsu vispār Padomu Savienību, tiks no mums vispār viss un tā tālāk. Bet nolauza, nezinu kā nevar. Nu, un kas interesanti, sāksim runāt. Nu, labi, Padomu Savienību, bet tā kā psiholoģisku. Un tad parādījās Alans Iglesons, un tu varbūt pastāst par viņu vairāk, ja? Nē, nu, kā, no kurienes viņš radās? Nu, kas... Viņš bija jurists advokāts, viņš starp citu kopā Bobby Oru. Viņš bija tas, kurš... Viņš bija aģents viņam, jā. Viņš bija jauns advokāts viņam aģents, un viņi radīja veselu revolūciju. Jā, varbūt pa Bobby Oru dažādās. Līgumu slēgšanā. Bobby Oru bija super zvaigs un aizsargs, jā. Jā, aizsargs, slavenais 4. Boston Bruins 4. Numurs. Vienīgais aizsargs, kurš divas reizes bija rezultatīvākais līgas spēlētājs. Rezultatīvākais aizsargs. Nu, tā bija fantastika. Nu, tas ir, es teikšu tā, Sandis Ozoliņš, tas ir Latvijas hokeja Bobby Oru. Jā, vot, lai mēs zinātu, jā, viņš jau ievies to uzbrukumu. Uzbrukumu, jā. Nu, Bobi Ors, diemžēl, nevarēja piedalīties, viņam bija ceļa trauma. Tajā laikā bija izveidota arī tā otra pasaules līga. VHA. Jā, un Iglesons tieši tāpēc neļāva tur piedalīties ne Bobby Hallam, ne Jerry Chivers, bija viens no labākajiem vārdsargiem toreiz. Un vēl bija tāds Jean-Claude Tremblay, arī ļoti labs spēlētājs, nu kā, NHL. Tāpēc viņiem vajag reklamēt savu konkurentu. Jā, nu, jā, un tur arī naudiņas bija, nu, var sakot tā, bet, ne, bet tas nu tā. Bet kanādieši jau bija, viņiem jau arī par to PSRS izlases priekšsats bija nu, tāds. Viņi bija augstprātīgi. Nu, kā, nu nevelti tur pār žurnālisti dabūja savus rakstus apēc pēc tam. Viens ar salātiem, otrs ar Ukraiņu boršu. Jā. Viņi bija uzrakstījuši, ka mēs uzvarēsim 8 spēlēs. Un tas bija viens no Kanādas slavenākajiem sporta žurnālistiem, Dicks Bedos, tajā laikā, Globe and Mail. Bet es gribēju redzēt, kā ēd to... Elementāri, to... ir bildes, elementāri. Viņš pēc pirmās spēles, ko PSRS uzvarēja 7-3, nākamo viņa spēlē Toronto. Viņam piezvanīja. Nu viņam jau jā, bija pēc pirmās spēles. O, pateic, vecīt, nu, viņš saka, nav problēma, es arī būšu Toronto. Viņš iebrauc Ukraiņu rajonā, nopirka Ukraiņu boršu,
apsēdās uz trepēm, kur viesnīcā, kur dzīvoja PSRS izlases, pasauca, vai šī nāciet skatīties. Sadrupināja tur to savu rakstu tajā boršā un izēda visu. A, ko darīt? Cepurnos? Vārds jātur. Jā, un viņš iemantoja... Milzīgi popularitāte. Nu, viņš tā bija ļoti autoritatīvs, bet šitā gājiena, nu... nu jā, bet redzi, kanādieši atbrauc uz Maskavu. Nē, nē, runāsim un, visu un viņi, pēc kāds. Un viņi, nu, viņi nievājoši izturējās. Nē, nē, sāksim ar to, ka sērija sākās Kanādā. To kāds mēs. Viņiem inventārs? Tā ir, tas ir, tā ir, tas ir arhaisks. Un bija kaut kā treniņa spēle, treķieks bija vārtos, viņi 1-8 zaudēja. Un šie teica, vārdsargs viņi vispār neko neprot. Viņš vispār nevienu ripu neatsitīs. Un tā tālāk. Treķiekam nākamajā dienā bija kāzas. Es vadīs, lai es runājos par šo tematu. Viņš teica, beidz, ka ko ir hokeja? Es tajā dienā par hokeju vispār nedomāju. Nē, arī, ko viņi gribēja. Bet viņi par treķiek pirms sērijas bija drausmīgi sliktās domās. Treķiekam bija 20 gadi. Jā, bet tieši tāpēc. Jā, un viņš tur, ko tur, kas tas vispār, var sakot veči, Sērijā būs 8-0 un beidziet, te nav ko spēlēt. Un viņi arī attiecīgi, viņi arī negatavojās, to jau Fils Esposito vēlāk savās intervijās, un ne tikai intervijās, pēc pirmās spēles viņš baigo runu uzstājās, jo nu kā viņiem tu sāka visi, nu, ņemgāties. 3-7 zaudēja. Jā, nu 2-0 bija vadībā pirmajās minūtē un šetē vai pirmajās divās. Un tur visi bija šokā Monreālā fórumā, pavēlēja, kā? 7-3, paka. Tie tā vispār nemāk spēlēt hokeju, kā viņi mums 7-3 apspēlē. Un tad viņš arī pateica, ka nu, paga, nu, varbūt, ka beidzot jūs sapratīsiet, ka tur arī prot spēlēt. Un, mēs cenšamies, bet nu, viņi negatavojās tā, kā PSRS tam. PSRS gatavojās, un tā, kad pats zini, treniņu nometne, tās šitas, viņi noņēma terasu no distances. Jā, vat paskat, sāksim par PSRS izlases. Sevalos Bobrovs stājās. Jā, nu, varbūt ir ļoti daudz. Firsovs atteicās spēlēt, viņš bija ļoti liels Tarasova patriots un tās. Nu, Firsovs bija tajā laikā viens no pasaules amatieru hokeja, tās augtā amatieru hokeja. Nē, nu labi, hokeja. Labākiem hokeja. Labākais uzbrucēja, nu viennozīmīgi, viņš arī tajā sērijā būtu izcēlies. Nu labi, tā sanāca, bet... Nu, pirmkārt, a, kāpēc Tarasova noņēma? Kas tur bija viņam par problēmu? Ar to vadību bija kaut kāds konflikts ar to. Viņi, nu, viņi pirmkārt 72. Gadā pasaules čempionātu zaudēja Prāgā. Jā. Nu, iedomājies, 68. Gads Prāgas notikuma un 72. Gadā Prāgā pasaules čempionāts. Ui, tur var fragmentus sameklēt, kāda tur bija gaisotne. Es pats skatījos, es atceros. Kad PSRS spēlē pret Čekoslovākiju. Kā pagad, viņi bļāva? Tur televīzijas kameras tribīnes nerādīja. Nerādīja. Jo tur bija pilns ar plakātiem pretpadomju. Nu, pilns, ne pilns, bet bija, bet nerādīja. Un nu, tur bija diezgan augstos toņos. Nu, viņš, Tarasovs, tie, kas apmēram zina, kas ir Tarasovs, nu, viņš teica acīs jebkuram, ko viņš domā. Un, nu, viņi pabīdīja malā. Nu, labi, tas tā. Toļik, tu esi daudz ticies ar šiem... Nu, ar diviem es esmu. Ar Gusevu, jā? Nē, nu, Gusevu mazāk, mēs... Treķeku? Ar Treķeku diezgan daudz par šito sēriju runāts un ar Jakušavu, jā. Vot, nu tad lūdzu izstāst, ko viņi stāsta, ar kādām viņi sajūtām brauc uz studiju? Viņi brauc ar, pirmkārt, nezināšanu, teica, jā, mums visus baidīja, visiem stāstīja, ka tā ir neuzvaramākā, nu tur vispār... Video analīze jau nebija. Nu, skaidrs, ka nebija. Saka, vēči, nu tas tak ir, nu tas ir, tā, nu tas ir, nu jūs tur sasitīs un vispār, un tur tas ir pavisam cits hokejs. Protams, viņi kaut ko bija redzējuši. Viņi savā starpā runāja, ka, nu pagaid, nu nevar būt, ka viņi ir galvas tiesu pārāki. Nu pagaidiet, nu mēs esam spēlējuši ar vairākiem, kas ir bijuši NHL. Nu, nekas pārāks nav baigi. Nu, nekas tāds nav. Jā, tās pirmās minūtes bija 0-2. Likās, nu jā. Es zinu, ka mēs ar tajā skatījāmies, es pozīto iemet pirmo. Maholič, man liekas, Maholič otro. Man tajās saka, nu. Tuliņ mēs redzēsim īsti hokeju. Nu, redzējām, 7-3 beidzās. Nu, ar Zimino mēs vēl runājām Vancouverā, Olimpijā. Viņš pirmo golu iemet, 2-1. Māziņa auguma uzbrucējs no Maskavas Spartaka. Viņš bija komentētājs Vancouver olimpiskās spēlēs. Mēs iepazināmies un mēs ar viņu papļāpājām vēl par to. Nu, jo toreiz, faktus mums vajag. Jo viņš jau arī teica, nu kā, iemet 0-2. Nu, Bobrovs, kas tur vēl saka, veči, nu, sāciet spēlēt, nu skaidrs, ka teica, bija mandrāža milzīga. Pārpildīts fórums un viss, nu viņi tādu gaisot nebija pieredzējuši. Jā,
PSLS čempionātā un arī uz izlasēm nāca pilnas tribīnes, bet... Neviens neslimoja tā, kā tur. Tur jau tā lieta, tie bija skatītāji, nevis līdzetēji, tur, kas tur darījās, vai ne? Nu, un tad, kad iemeta pirmo golu, tas Jevgeņis, tas Zemiņš teica, zini, mēs kaut kā sajūtām, paga, bet viņi baigi lēnie ir viena daļa. Nu, viņi sāk spēlēt tā saukto padomu hokeju, vienkārši sarau gabalos. Tas ātrums, tās piespēles, viņi netika līdzi. Jo viņi bija tik ļoti tās maiņas saspēlētas. Nu, tur aiziet tām acīm viņi varēja spēlēt, jā, bet nu, Kanādai tā nebija. Tur bija supermeisteri, tur jā, Clarks, Maholičs, un Esposito, un Lafleurs, Gurnoje, kas tik tur nebija. Jā. Bet... Vārdsargs, Kens Raidens bija. Kens Raidens, septiņas vārds ielaida, arī viņš daudz ir stāstījis. Jā, nu viņš tur, viņa grāmatā tur aprakstīts daudz par šo sēriju. Ka, nu, viņš, var tieši, ka viņš tos septiņas, viņš, kā viņš jutās? Nu viņš nesaprata, kas notiek. Jo tad kanādieši pa šo laiku būtu izdarījuši jau 5 metienus. Krievi neizdarīja nevienu, bet toties viņi izdarīja vienu un iemeta. Kad es vairs nesapratu, kas tagad, ko man darīt tagad. Jā, nu, Kent Raiden arī redzam, tur 19. Šadrins, tad tā Spartaka maiņa bija, jā, nē, Spartaka maiņa nebija tur es vēl. Tad... Viņi kopā ar Jakušo bija, jā, un pēc tās pirmās spēles, nu, mainījās viss. Jā, Kanāda nākamajā Toronto viņa 4-1 uzvarēja, vinē, jā. Pēc tam bija neizšķirts, un tad atkal pēc RSVinē 5-3, un Kanādas sērija beidzās divas uzvaras pēc RS, viena Kanādai, viens neizšķirts. Un plus pēc RSVinē pirmo spēli Maskavā. Nu, liekas, viss sērija vinēta. Nē, nē, parunāsim vēl pa Kanādu kopumā, jā. Jā? Tātad varbūt, nu, tagad, kā saka, padomu hokejisti vinējuši, brauc mājās. Nu, pēc pirmās spēles leģendāra Auzero frāze. Izkliedēja mītu par neuzvaramajiem kanādiešu profesionāļiem. Principā viņam savā ziņā bija taisnība. Bija taisnība, jo tas bija tāds mīts, ka nu, šito komandu neviens pasaulē taču nevar uzvarēt. Tie taču ir labākie profesionāļi, atskaitot varbūt tos trīs, ko es minēju, ja, kas tur Parizē, taču nu, vecais Parizē, seniors taču spēlēja toreiz arī. Tajā sastāvā. Un, nē, vispār par to Kanādu vairāk, jo tur bija tā, kad nu, tādīs filmās visās, ko es esmu redzējis, nu, viņi bija pārsteigti ar to, kad, nu, tas padomu hokejs bija pavisam cits nekā viņi spēlēja. Jā, absolūti. Tas bija otrs brīnums bija Treķaks. Ot tas Treķaks, kurš 1-8 ielaid, ka viņi redzēja, ja, pirms kāzām un Es nezinu, cik tas atbilst patiesībai. Bet nu, to apraksta daudzi, ka Žaks Plants, leģendārais vārdsargs, ka viņš pirms spēles bija ienācis pēc redzģērbtuvē. Nu, negluži tur 5 minūtes pēc spēles, bet ienācis. Tieši pie Treķaka viņš gāja Treķaku kaut kā nedaudz nu, iedrošināt. A, lai viņš nebaidās tik ļoti. Nu, vārdsargi tā ir savu nu, pasauli. Bet Plants jau Treķaku nepazina pēc būtības. Nu, jā, bet tieši tāpēc viņš gāja jauns puika, saka, nesiņem kaut vismaz kādas padomas došanas. Tur Maholičs metīs no jebkuras pozīcijas, esi gatavs vienalga. Esposito vārta priekšā nav variantu viņam. Tur tā viņš pārāk liels un spēcīgs. Viņi nevar tur izgrūst, viņš ātras, viņam super ātras rokas un tā tālāk. Nu, vēl dažas padomas tādas. Pēc tam jau tur kanādieši smējās, ka Plants iemācīja Treķaku spēlēt. Es Treķakam par šito prasīju. Viņš teica, jā, Plants bija ienācis dzertuvē. Bet lai viņš tur mani baigi mācītu kaut ko. Jā, es vecītu. Nu, tev, nu, kaut kā tā viņš teica. Es brīnos, kā negluži... padomu, jo ģērtuvē ielaida kanādiešu spiegu. Nu, tas arī nu, labs plāns. Plāns bija. Nu jā, bet ko viņi zināja, viņi jau tad tik daudz nezināja, ne tos, ka jā, nu, NHL... Tie, kas tur bija ap komandu arī tie, nu, tie jau gan jau zināja, kas tas tāds ir, Žaks Plāns un tā tālāk. Viņš saka, skaidrs, ka viņš man apmēram teica, ka viņš man neapskauž, jā. Tas man nu, tagad, ka būs baigi grūti, jā. Tas man tagad sagaida, bet, nu, vecīt, nu, viss, nu, tur tas, tur to, tur saka, bet... Toļi, kāda reakcija bija Padomu Savienībā toreiz? Nu, kā var iedomāties? Nu, labi, es jau nu, labi, kāda bija reakcija. Es varu pateikt visu, bija... es varu pateikt savus izjūtes. Es biju pa Kanādu. Tev bija vairāk kādu. Bet es biju pa Kanādu. Un es tev varēju pateikt, tu tagad viena no tām frāzēm, ja, ka Latvijā toreiz visi slimoja pret Padomu Savienību. Nu, arī, nu, tajos gados, kad spēlē Helmuts Balderis, bija tā. Lai viņš iemet golu un komanda zaudē. Nē, lai viņš iemet trīs golus, bet komanda zaudē. Jā, apmēram tā, jā. Jā, bet to es pats izjūtu. Es nekad pa Padomu Savienību, nevienā sporta veidā maziņš būdams neslimā. Kāpēc tā bija?
latviešu, nu, latviešu nu, puikam. Tas nāk līdzi no 40. Gada, nu kā citādi. Nu jā, bet ko būs? Es nedzinu 40. Gadā, bet man pret nu, bet to padomu seni bija riebums nu, kā tāds. Nu, bet tas fons tāds radās, nu man, nē, es te teikšu, ka man bija riebums, es tomēr sportu uztvēru, nu, labi, uztvēru, uztvēru es... nedaudz citādāk, jo es runāju par savām tie čeļi jau ne pie kā nav vainīgi, kas tur iet laukumā un spēlē. Nē, es runāju par to, kāpēc, Rekais, pa zitā... pa kaut kādi, mēs esam pa kaut kādiem tur svešiem Kanādu. Pa, tas, pa... Ir, tas ir Staršinos, man liekas, jā, jā. Jā astotais Staršinos. Nu, ot, un tagad pirmā spēle, tur beidzās, tur, teiksim, bija vēl interesants moments, jā, kā Treķeks kļuva par zvaigzni tur. Nu, viņš tur arī kļuva par zvaigzni, nu, tajā sērijā. Ko viņš stāstīja pēc tās? Četrām spēlēm Kanādā. Nē, nu, pirmkārt, vēl viņiem esot Kanādā, sērija vēl nebija beigusies. Viņiem trim, viņam, Jakuševam un Harlamovam, piedāvāja līgums. A kā tas izpaldās? Nu, ne jau tur viņam nesa, bet vienkārši, nu, bija cilvēki, kas tur taču bija Kanādas pārstāvi, kas nu, kad, kopā ar komandu teica, veči, jums tikai jāieraksta summa. Mēs pazīstam futbolu. Mēs zinām, ka spēles sākums ir pats grūtākais. Tieši tādēļ mēs dāvinām 50 eiro likmēs bez riska katram jaunajam klientam. Jums jāieraksta pašiem summa, kādu jūs gribat. Viss. Vairāk, tāži, nav, jau... tāži bija milzīgi. Vairāk nav jautājumi. Bet zin, kas ir ja brīnums, ka neviens nepalika? redzi, ja Treķeks... Es viņam prasīju, nu, bet tu tā, viņš saka, skaidrs, ka varēja, bet es nu pat biju apprecējies. Viņam, man liekas, tēvs nebija virsnieks vai kaut kas tāds viņam. Tā iedomājies, kas būtu viņa ģimene? Kirdik. Kirdik, jā. Tieši tāpēc viņš nepalika. Es, mums pat tā doma nebija palikt. Jakušovs arī jau bija precējies. Viņam es arī jautāju, es teicu, ne, veic, nu man taču tad norakt visus, ko var norakt. Un principā es saku, mēs arī toreiz kaut kā, nu toreiz tā paaudze bija citādāka. Viņi bija citādāk arī audzināti. Viņi varbūt arī par katru cenu nebūtu mēģinājuši palikt. Par Harlamovu nezinu. Harlamovs, diemžēl, zem zemes. Diezgan ātri aizgāja. Nu, autokatastrofā aizgāja bojā. Bet šitiem trim, jā. Un viņi saprata, ka nu, tie aizmuktai laikā, nē, tas bija nereāli. Bet kā viņš komentē to, kā viņš tika to stresu galā un ne, nu, kas kā, viņam palīdzēja nu, viņa, vispār? Nu, viņam palīdzēja tas, arī tas, ko Plants teica, ka viņi metīs no visām iespējamajām Viņam lietām. Tas bija diezgan izdevīgi. Jā, viņam patika. Viņš teica, viņš tur esi atceries, pēc es čempionātās spēlēju CSKA. Ā, nē, viņš teica, tu zini, kāpēc man pasaules čempionātos reizes vai vienreiz tik iedod labāko vārtsargu? Bet, kad es nemēju. Viņš saka, man jau nebija darba. Gandrīz vai, saka, salīdzini, kā Holečeks, kā Somu vārtsargi, tur Ilonens, Valtonens tajā laikā, jā, kā viņi plosījās vārtos. Saka, es pīpēt varēju bez maz vai, spēles lielāko daļu, jā. Viņš saka, par ko man dot labāko vārtsargu? Kanādā viņš bija... Kanādā viņš bija leģenda. Kanādā, tajā pašā Vancouverā, 10. Gadā, Kanādas 7.2 vai 7.3 turēs vidnē, pirms spēles, Treķeks, nu kā, viņš... Hokeja federācijas prezidents arī toreiz jau, man liekas, bija. Viņš bija tribīnē. Un pirms spēles sākuma diktors paziņoja, ka ciemies skatītāji spēlē klāt, ir ieradies Vladislavs Treķeks. Tie 20,000 visi pielēca kājās. Tā kā viņam autoritāte bija milzīga. Es domāju, viņam autoritāte Kanādā tagad ir lielāka nekā Krievijā. Nu jā, tur jau, Krievijā jau tā padomu savienībā tāpat jau... Tāpat kā Jakuševam, mums, tāpat kā visiem. Jā, ot vēl kādu spēlētāju no Krievijas izcēlās. Jakuševs palika visiem, viņš bija vistuvāk tam kanādiešu stilam. Nu viņš bija liels. Liels. Tehnisks. Tehnisks 7 golsiem, bet viņš esposito, nu, Maskavas sērijas galvenais varonis Pols Hendersons. Jā, nu pa Maskavu mēs, jā. Tiksim, mēs tādu Kanādu gribam iziet cauri. Jā, un Jak 15 viņi iesauca, Jakuševu viņi, principā Jakuševs viņam kotējās kā numuri 1. Pēc tam tur Treķeks nāca un tad Harlamovs pārējā, bet ne Harlamovs, ne Maļcevs, bet Jakuševs bija, nu, mūrni. Nu, viņi atzina, pirmkārt, viņš inteliģents. Viņš nu, vispār viņš... nekonfliktē, viņš nebija tāds kaut, bet Krievs saka, nu, naglīs, ja? Nu, viņš diezgan audzināts. Zini, vēl ir tā, ja tā ņem, jā, nu. Tu jau viņi arī runājasies, ja? Jā, mēs tādā neformālā atmosfērā arī parunājām, nu, tik inteliģentu tā laika hokejistu, nu vēl, nu Treķeku varēja to likt klāt, jā, nu tos citus es tā nepazīnu, nu tā nezinu. Petro, nu Mihailo nezinu, tur Valderim jāprasa, viņi tur Valderim jāprasa, viņi labi draugi, jā, bet, jā, nu Jakuševs tas bija tāds, nu,
Nu, varbūt tāpēc viņam arī nesanāca tas trenera darbs un viss, ka viņš nemācēja būt. Viņš nemācēja varbūt pietiekami rupji pateikt kaut ko, kad vajag. No viņa, man liekas, dzirdēt kādu rupju vārdu, tas bija kaut kas ārkārtējs. Tā, tā. Jā, Jakuša jau pārsteidza to ar visu, nu, tagad viņi atzīst. Tad atzina, bet, nu, vispār viņam tas imidžs bija baigāli. Bet bija viens spēlētājs, Harlamovs, jā, Valērijs, kurš... Nu, tur viņa kurš, tie pāris goli tos rāda, man ko liekas. Ko viņš vēl tagad līdz šim brīdim rāda, mēs varat internetā nu, ieiet un paskatīties. 17. Bet tas, ka, ko teica Bobby Clarks, ka viņam bija iedots uzdevums, viņu vienkārši nogalināt. Nu, labi, tas varbūt nu, tas tā, nogalināt bija pārspīlēti, bet izslēgt no spēles. Nu, tas viņam ir izdevās. Jā, viņš sit tā kā pa nu, viņš varbūt, slidām, jā, nu, pa slidām, jā, bet trāpīja pa potīti. Un, jā, sačkarēja kāju, Harlamo Maskavas sērija beidzās, bet... Un tas bija viens no tiem, kāpēc varbūt Krievi arī zaudēja? Varbūt, bet to arī kanādieši pēc tam rakstīja, arī pats Clarks, viņš tagad septu Philadelphia Flyers GM, man liekas, joprojām general managers, mums pagājuši gadu vēl bija. Jā, nu mēs vēl runāsim par NHL. Nu kā, nu Clarku visi zina, gari mati bez zobiem, tas tāds jā, toreiz tāds bija. Toreiz Padomu Savienībā viņš bija tāds sliktais džeks, jā, visi ļoti sliktais. Viņu neieredzēja un tie zobi, un viņš tur gāja bet, kauties. Bet vajag laiku. Zināt, kādā stilā Philadelphia tajā laikā 70. spēlē. Tur bija tas Šulcs aizsargs legendārs. Jā, jā, Kuvalda viņam bija. Bomis, jā, Bomis Šulcs. Bet to, par to varēja pārliecināties, ka bija tā pirmā 75. Gadā klubu sērija. Jā, toreiz bija viņam, viņi bija Stanley Cup īpašnieki tieši. Nu, tur dažreiz bija, viss, kas notika laukumā, tas bija diezgan tālu no hokeja. Jā, nu tiešām, tas bija sliktākais, bet, ko varēja redzēt. Bet tieši pēc tās sērijas Kanāda NHL pamazām sāka izskaust to visu to, nu, kas bija neatņemama sastāvdaļa. Tāpēc, ka viņi redzēja, ka hokejs varētu būt arī cits? Nu, tieši tā. Nu, viņi atrada to vidusceļu. Viņi pirmie atrada. Daudz labāk to vidusceļu nekā Eiropā. Nu, labi, NHL tur ir profesionāļi, un viņi par to saņem lielu naudu, un viņi domā, ko darīt. Teiksim, braucot atpakaļ no Kanādas, teiksim, nu, Treķeks došiem tur runāja, nu, kādā viņi brauc tādā, kā var pateikt? Nē, nu, pirmkārt jau, ko viņi visu tu teica, ne tikai Treķeks, ka... Viņiem naudu samaksāja? Naudu maksā. Oi, mēs zinu, pat nerunājām pat tā, pa naudām. Nu, droši vien arī labi atzīmē, 12 stundas brauc, 10 bija jālido. Nē, nu, atzīmē, tev atzīmē, jā, bet, nu kā, nu viņiem... Nu, dzēr toreiz kaut kā izlases nemazāk, kā... Nu, nē, nu pats saproti, ka ar ko atšķīrās spēles Kanādā un Maskavā. Ja Kanādā tribīnēs bija 95% līdzitēji, tad Maskavā tribīnēs 90%... Gaļas veikali cirtēja un bija, krējums viss. Jā, nu... Nu es teikšu tur tā, redzēt, tas krējums... VFA tas pats bija, ka mēs sākam labi spēlēt, nenāca līdzjūtēji. Nu, tā, nu skatītāji, kas atbalstīja, bet sēdēja vienkārši... Nu, tie, kas varēja tikt? Jā, aplauzē. Un tur bija apmēram... Es to zinu, es esmu izjūtis to. Visa augša, visi tie, visi vajadzīgie cilvēki, visi svarīgie līdzjūtēji kā tādi, tur bija absolūtajā mazākumā. Tāpēc tā gaisot nerīdīja. Līdz Kanāda nu, dabūja pa mītas mājās, un tad viņi atbrauca, viņiem bija divas draudzības. Nē, spēles, viņi nebaudās ar Čehiju un ar Zviedriju. Ar Zviedriem, Zviedrus viņi bija ne. Bet Čehiem bija neišķicināja. Ar Čehiem viņi izlīdzināja rezultātu 3 sekundes pirms beigām. Jā, 3 sekundes pirms beigām bija iemetiens pie Čehoslovākijas toreiz izlases vārtiem. Holečeks bija vārtos. Es neatceros, kurš bija, bet tie, par to ir aprakstīts arī. Un viņi Vinnē iemetienu momentā iemet, 3-3. Jā, tas bija tāds, jā. Tā kā ne, tad jau bija pirmais signāls, klausies, a Čehu un Zviedru ir nekāda sliktiena. Jā. Ne jau tikai padomu kaut kā. Nē, ka kanādiešu attieksme krasi mainījās pēc pirmās spēles. Tur reiz bija skaidrs, ka tā ir nopietna komanda, ar kuru jāspēlē, te nebūs nekāda 8-0 sērija un nebūs nekāda plezīrs, jā. Un viņiem jau tiem hokejistiem, tie, kas ir dzīvi līdz šai dienai, ir ļoti labas savstarpējas attiecības. Viņi taču tur bija nē, nu tas ir skaidrs, 30 gadi, bija 40 gadi, viņi jā, taču tikās gan šeit, gan ļoti. Tur un tur. Nē, tur ir
Tas pats Bobija Hāls, viņš toreiz nepiedalījās, viņš tajā VH sērijā. Bet ar viņu, jā, viņš vispār nožēloja, ka viņš... Jā, viņš, nu, viņš nožēloja. Viņš bija labākais hokejs vispār. Principā, jā. Viņš bija labākais. Viņš bija rezultatīvākais. Nu, praktiski, labākais aizsargs un labākais uzbrucējs un labākais vārtsargs. Nebija. Praktiski nepiedalījās jā. Šajā supersērijā. Kaut gan PSRS varbūt Firsovs nebija, bet pārējie viss bija. Pārējie bija pilnīgi. Bija pilnīgi labākais sastāvs biznesa. Jā, viss, kas varētu būt. Nu jā, nu viņi tur arī šo to pamainītu attiecībā uz to. Nu ko, iebraucam Maskavā. Tad tagad tik sākās. Kur viņi dzīvoja? Bet nē, bet tur jau bija tie stāsti, ka viņi tur, viņi bija pārliecināti, ka salikti visu noklausīšanās. Es neceru, jā, pastāstīs. Viņi iebrauc viesnīcā, jā. Viņi tur kaut ko ieraudzīja uz grīnas. Bet tas Iglesons, tas, kas bija, tas jā. Jau bija slims uz šito. Viņš domāja, ka visiem katram seko kaut kādu čekistu un visur ir salikti mikrofonu. Nē, nu sekoja. Viņi bet... tā klauza, tu zini šito te gadījumu? Ka kad... viņš to lustru atskrūvē? Jā, nē, nu kā, viņš domāja, nu kā, iedomājies, tu vienat, grīdā ir kaut kāds, nu tur... Viņš, pirmkārt, viņš ilgi meklēja skrūgriezi, ar ko varētu to, kaut kā viņi dabūja. Šitas ir labākais. Es rādās, ka tā bija lustra. Viņš paņem, un tur restorānā. Jā, restorānā lustra nokrīt, viņš atskrūvē. Viņš domāja, ka tas ir mikrofons. Iedomājies, kāda vispār bija šitāt bailes pret visu to. Tā viņi veda savu pārtiku. Te, nu, viņi, jā, viņiem bija savu pārtiku, vesela lidmašīna. Pilnīgi visu, pilnīgi visu viņi veda. Viņi domāja, ka viņš tur, kā teikt, kaut ko piebērs vai kaut ko tā. Viņiem bija tāda neuzticība. Nē, nu, zini kā, nu, tā propaganda jau strādāja abās pusēs. Nu, nē, nu skaidrs. Neliekuļosim, jā. Nē, bet tagad vēl viens interesants moments. Viņi ienāk uz ledu, viņam nepatika ledus kvalitāte bija kaut kāda. Tā, kaut kas tur arī nu, pirmkārt, viņam nepatika, ka nu, liels laukums. Jā, a, lielāks laukums. Eiropas standarts. Jā. Tas ir... Bišs savādāks hokejs. Un tas bija viens no tie iemesliem, kāpēc... Nu, neteiksim, ka bija pārliecināti, bet PSRS puse uzskatīja, ka, nu, ja mēs svinējām tur, un mēs pirmo spēli mājās svinējām, nu, veču sērija vinnēta. Varbūt tieši tāpēc viņi beigās zonā. A kas salauz to spēlu? A spēlu salauz tas, ka, nu... Hendersons? Saproti, tas... Pauls Hendersons vienkārši? Hendersons iemeta trijās pēdējās spēlēs visās uzvaras golu. Pēdējā bet viņš spēlē... Viņš nebija nekāda zvaigzina. Viņš nevienu trofeju vispār nav iegūst. Viņš pats sezonas nospēlē NHL, bet viņš bet tieši ar šo sēriju, tieši ar to pēdējo uzvaras golu 6-5 viņi ne 34 sekundes pirms beigām. Kanādā līdz šai dienai cilvēki runā par Paul Henderson. Kur tu biji tajā laikā, ka Hendersons to izdarīja? Jā, un Kanādas presa par to nosauca par gadsimta sporta notikumu bez maz vai Kanādā, ka viņš to golu iemeta un ka viņi to visu sēriju līdz ap uzvarēja. Būtu beidzies nešķiet, ka PSRS kopumā būtu uzvarējis. Bet vinnējis, tāpēc, ka jā. Jā, bet Hendersons to uz... Nu, nu, tāpēc, ka Kanāda nepiekāpās nevienā situācijā. Kā tas viņi izpaudās? Viņi cīnījās līdz galam. Tas izpaudās dažādi. Iglesons skrēja pāri laukumam. A, kas tur bija? Kas tur bija? Viņam tak tur bija viņi arestējuši tie policisti, un tad viņš rāvās ārā. Nu, par to arī arestēja. Nu, bet tad, nē, nu, tur kā vienkārši kanādieši pateica, ka viņi nespēlēs, ja viņi nē. A, jā, tur tak ja bija... viņu nu, nepalaidīs. A, pareizi, tur atcerēties, skatītāji, tur iedomājies, kad arestē paņem policiju delegācijas vadītāja galveno, un Kanāda atsakās spēlēt. Iedomājies, kāds nu, vajag laist vaļā. Ja? Nē, nu, var jau YouTube var atrast fragments no tām spēlēm arī no visiem tiem nu, konfliktiem, ka viņš tur skrēja pie tiesnešiem par laukumam un te viņi tur... Tiesāja Eiropas tiesneši, tur kā tu, pa tiesnešiem, Man bija tas gods iepazīties ar Jozefu Kompolu, Polijas celsmus, Vācijas Federatīvās republikas tiesnesi, kurš tiesāja spēles. Ļoti pazīstams bija, jā. Federatīva, jā, nu viņš viens labākajiem pasaules tiesnešiem. Viņš bija atbraucis uz Rīgu, 70. Gadu beigas, 80. Gadu. Es tikko sāku studēt vēl un bija rudenī tie Savickī sporta balva, jā, kaut kāds. Nu, bija, ka turnīri vienmēr, sporta pilī. Un viņš bebrauc, kādā sakarā, nezinu. Mani iepazīstināja Juris Pašuba. O, vecējs, labais komentētājs. Jā, Juris, labažnieks, Juris Pašuba. Saka, tu zini, ka Jozefs Kompola atbrauc? Nemuldi. Ejam, iepazīstināšu. Un viņš jau kaut kāds tur uzlīmes bija atvedis. Es zinu, ka viņš tiem sporta pilī uz krēsliem tur bija salīmējis kaut kāds. Un daži tur puikas mēģināja plēst nost, dabūt sev un ko. Nu, jā, bet, nu, trīs minūtes mēs tur tā parunājam, vienkārši iepazināmies un viss, tur nekā tur, nekā. Labi, ap viņi bija no, tās lielākās jā, problēmas. Jā, un, nu, Kanāda bija sašutusi. Viņi domāja, ka nu, padomi nopirkuši, padomi. Nē, nu, Karandins arī tiesāja. Nē, Karandins, laikam, tiesāja tās klubu sērijas pēc tam.
Jā, viņi tur visu kaut ko, ka te, nu jā, Kompala pareizi, viņš tak bijušais polis no Polijas skaidrs, viņi te speciāli viņu uzaicināja, lai mums te norok un tā tālāk. Bet tajā pašā laikā tomēr bija, tagad ir atšķirības tiesāšanā NHL un Eiropā. Ļoti liels. Toreiz bija. Vēl lielāks. Krietni lielāks. Un tāpēc... Caur to arī radās dažādas domstarpības. Tāpēc tas Eaglesons arī lec ārā. Nu, tāpēc viņš tur skrēja un lec un tā tālāk. Un tur goju brīžiem bija pa jokam. Jā. Vēl bija notikums, kas nebija varbūt iepriekšējās spēlēs, ka beidzot arī izkāvās. Bija Vasiļovs izkāvās jā. Un nolika vien kanādiet gar zemi. Un tad tie krievi beidzot teica, nu mēs tad ar varam kauties. Nē, nu redz, tur bija tāds viskara guļins, no kura baidījās. Jā, tas bija baigi lielais skaps. Jā, ar slidām kaut kuram 2 metri tajā laikā. Jā, nu labi, tie krievi spēlētāji, viņi jau nebija tādi, kas tur piekāpsies. Nē, bet... Tas nebija ierasts tā, Nē, vispār neļāva jau kauties tad. Padomu hokejā jau nebija vispār nedrīkst kauties. Nē, Eiropas hokejā nekas tāds arī nenotika. Arī tajā skandalozajā spēlēs ar Čehi, Slovākiju, kas ir 2. Gadā. Arī nākamā gadā, 69. Gadā, taču pasaules čempionātu pārcēla bija paredzēts, man liekas, Prāgā pārcēla uz Ljubļinu. Uz Polija, jā. Tāpēc viņi neriskēja, Slovēnija, tāpēc viņi neriskēja rīkot nākamā gadā Čehoslovākijā turnīru, kur spēlēs PSRS. Jāprāts, kas tur varēja notikt. Tā kā iedomājies, tanī laikā vēl bija. Jā, bet arī... Ne jau te Krievi Ukraina apsies, kas notika. Tanī laikā pat bija sport. Jā, jā, nu to Ungārijas vadonim vajadzētu atgādināt pašreizējiem. Jā, tas arī neko nesaprot. Nu ko, sērija tiek uzvarēta, Amerika, nu tie kanādieši viesnīcā, intūristi, nemaldos viņi dzīvo. Intūristā viņi dzīvo, esot pilnīgi izdomalējuši, ja? Varbūt tur Asals arī bija stāsts... Ko viņi tur ir darījuši, kā viņi ir darījuši, jā, tā kā ne, nu, filmās arī jūs varat atcerēties. Tu tā grūti pateikt. Nu, bet viņiem prieki bija lieli, kā viņi būtu vinnējuši vēl sazin, ko ir. Nu, gandrīz vai tā, ka viņi būtu pasaules čempionāts vinnējuši, jā. Bet redz, tas nesekmēja kanādas atgriešanos tik un tā, tāpēc, ka tā olimpiskā komiteja, jā, tur bija... tie bija pret kādi profesionāļi, nu, tur tas bija... Tā sauktais pārspīlētais amatierisms. Nu nevar tādā līmenī spēlēt, būdams amatieris. To zināja visa pasaule. Es pieļauju, ka arī SOK prezidents to zināja, visi zināja, bet akli pie saviem principiem pieturējās. Un, nu labi, nu, vai vēl viss beidzās. Taču slaveno Toni Zaileru, man liekas, austriešu kalnu slēpotāju, trīskārt olimpisko čempionu, viņš nākamajām olimpiskajām spēlēm nepielaida. Tāpēc, ka viņš bija iepriekšējā ziemā vai kad nedaudz piestrādājis par instruktoru kalnu slēpošanā. Nu, bija toreiz ļoti tas, dīvaini tas bija daudz. Viss tik pārspīlēts, ka nu, tas bija kaut kāds, nezinu. Bet tas nemaisīja atkal kontakts uzturēt, PSRS Kanāda, bija principā, viss, tas bija saldais ēdiens vispār hokejām. Maisam gals bija vaļā. Jā, bet tas kāpēc tieši? Nu, tāpēc, ka visiem bija interesanti, tāpēc, ka tas bija NHL, tāpēc, ka tā bija Kanāda, toreiz jau Eiropiešu uz Kanādu. Nu, kas no tādiem slavenajiem Nedamanskis aizmuka 74. Gadā, man liekas, jā. Bet Eiropas hokeja jau mēģināja, Ulfs Sterners bija Zviedriem tāds slavens uzbrucējis pasaules čempionātos labākais. Nu, viņš netika. Bet Berne Salmings tika pirmais. Salmings bija pirmais Eiropietis, kurš cilvēks ar 1000 rētām, kā viņš sauc. Viņam bija reta slimība. Zviedrs, jā, un viņš bija tā seja, bija sasista tur rētās. Viņš bija pirmais no eiropiešiem, kurš patiešām izpelnījās vispār redzenību. Mēs redzam, kāpēc rēts, jā? Mēs redzam, jā. No ķiverēm toreiz spēlē bez ķiverēm, jā, hokejisti. Nu, daži lietoja, daži nē. Es domāju, ziemeļamerikāņi Eiropā visu lietoja, protams. Nē, nu bija, man liekas, kad vispār vajadzēja, nemaz nevarēja plikām galvām spēlēt. Nedrīkstēja, bet kanādieši. A, kas tā bija pa modu toreiz? Nu tā, es nezinu, tā. Nu, nē, nu pirmkārt jau drošības pēc tās ķiveres obligāti ievies, ne jau... Skaistumam, mēs redzam, kā tagad hokejs, cik policis ir fizisks un cik traumatisks, jā. Tad toreiz varbūt arī varēja trāpīt. Nu, bija jau arī, jā, jo, teiksim, arī savulaik, kad
pirmais tas Žaks Plants, apsit, tu biji pirmais vārsars, kurš sāka Maskā spēlēt regulāri. Tur viens iepriekš jau citi bija mēģinājuši. Laid bez, ja? Sākumā taču publika smējās. Tā, jo, kas jūs esat, zaķi pastals jā, jā, un tā tālāk. Jā, jā, tās maskas mainījās jā. Un viss mainījās. Jā, jā. Tad, un tam mēs tās, redzējām, tās vecās maskas redzējām, tās kas pieguļošās tā, tādi. Holečeks taču visu mūžu tādā malīgas spēlē. Jā. Nu, tālīk, varbūt tad izrunājot visu to, ko mēs izrunājam, nu, ko kopumā šī sērija devs ir vispār pasaules hokejā? Nu, tas, ko tu pašā sākumā teici, Kanāda saprata, Kanāda, Ziemeļamerikā pareizāk, saprata, ka hokejs var būt citādāks, un ka viņiem, jo viņi jau pirms tā, viņi jau taču pārtulkojuši traso grāmatas, mācību grāmatas. Viņi jau nebija muļķi, viņi jau zināja, ko var paņemt. Viņi, pēc, viņi jau ātri mācās. Viņi ļoti ātri to visu. Viņi sāka tulkot traso grāmatas, sāka sekot, sāka skatīties un sāka baidīt. Man liekas, tur amerikāņi pat nedaudz aizgāja priekšā kanādiešiem vienu brīdi. Jā, un viņi taču aicināja viņu un tā tālāk. Bet nu, Eiropa arī pārņēma, jo jā, tieši vēl pirms šīs sērijas kanādiešu ietekmē tika atcelts likums, kas bija kādreiz hokejā, ka spēka paņēmienas drīkstēja pielietot tikai aizsardzības zonā. Ja tu esi uzbrukuma zonā, tu nedrīkstēji pielietot spēka paņēmienu. Pret tevi drīkst, bet tu nedrīkstēji. Līdz 70. Gadu sākumā, man liekas, 60. Gadu beigām tas bija spēkā. Jā, tā kā tas viss bija tā pamazām. Tas, nu, notika tā, nu, tas tāds tik sajaukts hokeja kokteils, kura gala rezultātu mēs tagad redzam. Jā. Vēl interesants fakts. Notiek došiem 10, 20, 30, 40, tagad 50 gadu svinības. Nu, tur jau maz spēlētāji palikuši, bet ir palikuši. Un lielākā daļa ir. Jā, un interesanti, ka Kanādas publikā stāst, nu, ka viņi taisto savus banketus, un viņi negrib redzēt to Alan Eaglesonu. Vēl līdz šim 50 gadi ir pagājuši. Nu, un vienīgais, kas viņi aizstāv Bobli Clarks un vēl tur, ja, bet principā lielākā daļa viņi negrib redzēt. Kas tad, nu, ko tad viņš tādu bija izdarījis viņiem? Kura gada diena tā bija? Es nepateikšu. 40 noliecē. Laikam, ka tur vien lielākā daļa spēlēt, aizņemot Clarku un vēl kaut ko, bija pateikuši, ka viņi nepiedalīsies, kāpēc? Ja būs Eaglesons. A kāpēc? Ko viņš? Nu, tad mums tā laiks ir tomēr labs dakters, ja? Nu, ko viņš ir tā sarieps? Vai nu viņš nav izmaksājis naudu? To es nemācēšu. Vai tur vēl kaut kas vēl? Nē, nu, es domāju, tas varbūt netik daudz ar to sēriju saistīts, cik vispār, jo viņš bija pietiekami skandalos persona visās. Kaut gan nekal hokejisti varbūt viņam pateicīgi par to, ka viņš kopā Bobby Orr veica to revolūciju līgumos. Jā. Un... Jā, bet baigi interesanti, ka tomēr paiet tik daudz gadi un cilvēki tak varētu tā kā ieņirkt par to visu. Bet viņi līdz šim brīdim negrib tikties, nu kas tā kaut kas ir personīgs, iedomājies. Nākamajām paudzēm, principā, pilnīgi vienalga, tas Eaglesons, ko viņš ir darīja, bet šiem, nu, kaut kāds zops uz viņu palīdzis. Es to nemācēšu tā. Tik labi es nezinu, kāpēc. Toļi, ko Latvijas hokejam dev šāds? Nē, nu, pirmkārt jau mums bija spēja redzēt. Balder iedev NHL. Mums Balder iedev pēc tam. Balderis jau spēlē. Nē, Balderis jau bija, viņam bija 20 Rīgas, gadi. Jā. Viņš jau bija Rīgas Dinamo pamatsastāvā, nevajag. Jā. 72. gadā. Protams, viņš debitēja, cik viņam bija 17, 18 gadi. Nē, bet vispār, kā? Tihanos viņi jau lika sastāvā, bet... Nē, nu kā, nu, pirmkārt jau tu redzēji to, par ko labākā gadījumā tu varēji dažreiz pavisam nedaudz kaut kur izlasīt šitik te. Jā, tagad tu redzēji, kā, kas un kā, un visas tās zvaigznes ir Esposito priekšgalā, un pa kuriem tur, nu, kurus lielākā daļa man ir redzējis, kas tie tādi ir, tikai bija lasījuši, un arī lielāko daļu bija lasījuši tādā negatīvā fonā, jā, ka, nu, un tā tālāk, bet, nu, kā, nu, domāju, tas... To interesi par hokeju vēl lielāku padarīju, jo tas jau sakritā ar to laiku, kad Rīgas Dinamo strauji gāja uz augšu pa trepītēm Viktora Tihanova vadībā. Jā, viņi 72. Gads viņi jau bija pirmajā līgā un viņi jau bija viena no labākajām tur komandām. 73. Mēs iekļuvām augstākajā. Jā. Tā kā... A kad sportpilu uztaisīja?
71, 72. Tieši tajā laikā. Tas viss tā labi satrita. Iedev grūdienu došu iedev. Pilnīgi. Mūsu jauni... Baigi instant paprasīt Vasiļonakam, paprasīt Vorobjovam, paprasīt Balderim. Nu, no tiem, kā viņiem ietekmē no šis? No tiem, kas toreiz bija tajā komandā. Nu, Zāraus toreiz jā, nu, bija. Zāraus, jā. Es Emiļ Jāņenko uzprasīšu. Es viņš Emiļ Jāņenko var uzprasīšu. Kā ietekmē? Tu pajautā Emiļ Jāņenko, man ir... Es viņu vecāķos satiekais. Man ir apmēram šitāda grāmata. Milzīgi par hokeju, viens no Saratovas, Miljānika no Saratovas nāk, uzrakstījis nu, ārkārtīgi interesanti par visu to ap hokeju, kas tajā laikā notika. Nu, tur balstīts, un tur ļoti daudz, un tur unikālas un Miljānika bildes, kad viņš vēl Saratovā spēlē. Vēl, o, es viņam pateikšu, jā. Jā, man tāda grāmata, es viņas izlasīju, es viņam labprāt uzdāvinātu to grāmatu, jo viņam tas nu, būtu... Viņam tā grāmata būtu daudz lielāka vērtība nekā man. Tika. Jā, bet principā tad šī sērija varētu teikt dzima kopā ar Latvijas hokeju tādu augšupēju. Jā, tas tā sakrita. Jo principā jau tas hokejs, kas... Kaut gan, ja mums vajadzētu arī vien varbūt vēstures lapspus parunāt vēl hokeju līdz tam, es domāju, mums būtu ļoti interesanti. Mums pirms otrā pasaules kara bija nu, ot, tam arī. Laikam laba komanda. Nu, ot. Bet, es domāju, ka kaut kad arī, ja cilvēki gribētu... Un... Zini, tur nav kam īsti pajautāt. Opic ir miris. Varbūt Harijs Vītoliņa, viņš zina no savu tēvu kaut ko. Vecātēvu. Bauris ir miris, tur no tā laika... Nekā nav, Bautris jau bija viens no tiem. Nu, jā, nu, tur tas bija visvecākais. Tur nav kam īsti, godīgi sakot, paprasīt, pajautāt. Nē, skaidrs viens, ka laiks iet un mēs visu ātri aizmirstam un... Un tāpēc mums ir šīs vēstures labs puses, bet es vēl vienu lietu gribētu pateikt. Ja? Mēs varētu aprunāt, ka principā Padomu Savienība, nu tagad Krievija, pilnīgi pārņēmusi to uzvaru, viņi visu to propagandājas un viņiem pat ir savs brands Krasnai mašīnai. Ja? Viņi pat ir uztaisījuši šo filmu par Harlāmovu, kas bija galīgi. Nevajag faktam, to filmu. Jā, faktiem pilnīgi neatbilstoši. Es tik daudz melu un... izkropļojumu dažādi neesmu redzējis. Nu, nākamajā filmā ir vēl vairāk Ženja Verh par basketbolu. Nu, tas arī, tur es runājos. Nevajag tādas filmas skatīties, tas ir... Es nezinu, kāpēc tādas filmas vispār jāveido. Nē, nu viņiem ir propagandas kaut kāds tur, jā, es nezinu, jā. Sasnieguši savu augstāko punktu, un tad viņi vienalga ko izdomā, lai tikai varētu pacelt to savu valstu. Es par to domāju, par to krasnoju mašīnu, ja, par to sarkano mašīnu, ja. Nu, vairāk jau nav tās sarkanās mašīnas. Zen jau nav vairs. Jā, bet viņi vēl dzīvo tās vecās ilūzijas. Viņi grib to brendu vēl iekustināt, bet nestrādā tas vairāk. Radās tad, kad viņi tur, kad Tihonovs stājās un kaut kādā. Es pat nezinu, kad tas radās. Nu, katrā ziņā 60. Gados, ka viņi... Nu, nebija tad. 9 gadus pēc kāds. Nē, sākās ar 72. Gadu, principā. Sākā, nu jā, un pēc tām 70. Tad 80. Tad Tihonovs visu svinēja pēc kārtas, tad viņi... Tad viņi, jā, nu tad sarkanā mašīna. Nu, lai ir sarkanā mašīna. Man šitā ir, ne, tad sarkanie velni, nu un. Nē, bet tas ir trak, ka tu var vēsturi pieminēt, bet tu nevar vēsturi iepīt tagadnē, jā, kaut kādā nākotnē, jā. Visiem jau gribās, bet... Vēsturi ir vērtīgi zināt, bez vēsturis nav... Nākotnes. Nē, tagadnes, ne nākotnes, jo... Es bieži vien esmu pieminējis Oskars Tavares, Urugvajas izlases... Futbola treneris. Nu, bijušais tagad galvenais treneris. Kad viņš stājās, ar ko viņš sāka? Viņš sāka ar to, ka tie čaļi, kas nāca izlasē, viņš teica, tu zini, kas ar 7. Numuru izlasē spēlējis kādreiz? Viņš ar to sāka, to vārdu tu nedrīksti apkalnot. Sāka ar šādu patriotisku audzināšanu, pēc tam ar visu pārējo. Tā kā mums tas ļoti pietrūkst sportā, mēs jaunie basketbolisti drīz nezinās, kas ir Valdis Valters, diemžēl. Nu, ja es te neuzstātos, tad nezinātu. Ja es, piemēram, mēs ar Arturu ir... Ja man piederētu kādu sakņu bāzi vai vēl kaut kur uz kartupeļu stīpo, tad došu vien nezinātu. Mēs ar Arturu ir, pirms... Jau drīz jau Arturu... Pagājuši gadu runājām, tad smējāmies arī, ka... Kaut kā mēs Helmutu Baldera kontekstā runājām, ka mums jaunotu, diemžēl, vairs... Baldera drīz nezinās pasaules labāko uzbrucēju savu laiku, bet... Arturs pasmējās teica, neuztraucies, drīz arī mani nezinātu. Jā, laiks jau arī tur liels. Bet tas nav pareizi, un tas jaunatnes treneriem tas jādara.
Nu kā tu vari būt savā sporta veidā un gribi kaut ko sasniegt, neko nezinātams. Uz skolā vēstures. Uz ko tev jātiec? Uz skolā vēstures līdz jā. Cilvēki. Pa, protams. Mēs redzējam, vēstere var cik briedis labi zina vēsturi. Jā. Jā. Vēstere var patikt, vēstere var nepatikt, bet to nevar mainīt un to nedrīkst kropļot. Tāpēc mēs esam, mūsu kanāls tiešām ir izveidojis vēstures labs pusi un jūs rakstat mums vai man Twitterī vai arī šeit zem šīs pārēdes, kādas tēmas jūs vēl gribētu, lai mēs ar Anatoliju parunātu, jo tiešām šis ir ļoti nozīmīgs notikums, 50 gadi šai spēlē. Ja? Redzi, no pat bija nesam 50 gadi slavenajam Minhenas basketbola finālam. Jā, nu, es arī viņu skatījos. Starp citu, varbūt arī nākušā tēma tā varētu Bet būt. Turpat varētu varbūt kādu... Es zinu daudz ko. Daudz, es ļoti daudz, daudz zinu un es uz daudz runāju. Tur viņiem. Daudzi, kas ir dzīvi. Ir arī grāmatas. Trīs cilvēki ir dzīvi tikai ir, palikuši. Ir amerikāņu atmiņas ļoti labas, interesantas par to visu. Gan, jā. Tā kā bija 40 gadi. Tur ļoti labi, Toļi, paldies. Es domāju, ka... Tā kā bija 40 gadi, es par tavīzē biju ļoti... Tas mačs bija, man liekas, ka viņš bija novembrī kaut kad. Nē, oktobrī. Septembris. À, tagad. Olimpiskās spēles bija septembrī nu, Minhenē. Jā, es tāpēc domāju, kaut kad rudenī bija, jo tur arī notika slavēlēs terorakts, kurā aizgāja bojā Izraels sportists. Tā kā... Jā, un viens no tiem bija saptīta no Rīgas sportists. Viņš beidzbrauc uz Izraelu, tad... bija kļuvis izlasē Cikstons. Nu ko, Toļiks mums nākušo tēmu ir no, anonsējis, jā, tad 1972. Gadu. Basketbola fināls. Es pats biju pie televizora. Es pats skaties, man bija 15 gadi, es vēl biju basketbolists tur. Man joprojām bija 12 gadi, bet amerikāņi, starp citu, savas sudraba medaļas joprojām nav paņēmuši. Okay, tās ir un kāpēc viņi nav paņēmuši? Olimpiskās komitejas seifā. Joprojām. Otā. Un ar tādu intrigu mēs pabeigsim šodien vēstures labs pusi. Un jau gaidat mums jau drīz. Paldies, Toļi, ka atnāc. Veiksim darbā. Paldies. Savarbībā ar William Hill.